Latvijas mežzinātnes diena – meš un meškopība mainīgajā klimatā, kuru Latvijas valsts mežzinātnes institūts SILAV organizēja sadarbībā ar Latvijas valsts mežiem, meža pētīšanas staciju, Latvijas lauksaimniecības universitātes meža fakultāti un Latvijas lauksaimniecības un meža zinātņu akadēmiju, Jaunkalsnavā pulcēja vairāk nekā 160 apmeklētājus. Semināru ietveros tika apmeklēti trīs eksperimentālie objekti meža pētīšanas stacijas Kalsnavas meža novadā, diskutējot par mērķtiecīgu un uz zinātnes atklājumiem balstītu mežu apsaimniekošanu. Ir jāsaprot, ka meža ražību, meža veselību, meža kvalitāti, kas ir pamatā šīs trīs lietas, kas ir raksturīgas tādam cilvēku audzētam apsaimniekotam mežam, dabai nevajag. Daba iztiek ar tādu mežu, kāds tas izveidojas Latvijā. Latvijā tukša vieta nekad nepaliktu. Mežs būtu vienmēr, bet vai būtu tas devums, kādu mēs no meža vēlamies. Kaus ir zinātnieka meža ražības, veselības un kvalitātes priekšnosacījums ir mērķtiecīga apsaimniekošana, novēršot iespējamos riskus, vairojot koku pretestības spēju vēja ietekmei, kā arī mežaudžu ražības kāpināšana, izmantojot jaunākās zināšanas par meža selekciju un mežkopību. Tajā brīdī, kad mēs mērķtiecīgi strādājam ar audzi, nevis atstājam viņu tur tiem kokiem savstarpēji konkurēt un gluži tāpat kā cilvēkiem, tad, kad tam kokam nav jākonkurē ļoti aktīvi ar kaut kādiem citiem, tad viņš var tā relaksētāk dzīvot un ir veselīgāks. Tieši tas pats attiecās uz meža kokiem. Tajā brīdī, kad viņam iedod pietiekam daudz telpas, viņš ne tikai aug labāk, bet arī ir veselīgāks, proti viņam nav jāizlieto visas savas pēdējās enerģijas druskas, lai nodrošinātu augstumu pieaugumu, tas ir tiktu tam kaimiņam virs galvas. Viņš var daļu savas enerģijas, jeb labāku daļu savas enerģijas, lietot arī aizsardzībai, nodrošinot savu vitalitāti, nodrošinot aizsardzību pret visām tām lietām, kuras mums dabā ir normālās daudzumos, kaut vai, piemēram, izgrauzi. Lai mums šī ražība, veselība un kvalitāte būtu, mums ir jābūt pareizi veidotām jaunaudzēm, pareizi veidotām vidēju vecuma audzēm, briestaudzēm, un tad, ja mēs visu tajā mežā izdarām pareizi, tad arī mēs varam cerēt uz šo rezultātu. Mēs redzējām dažus piemērus šodien, kad mērķtiecīgi darbojoties mežā, mēs 40 gadu vecumā iegūstam vairāk vērtības nekā 80 gadu vecumā. Semināru ietveros tika prezentētas arī jaunākās zināšanas par klimata pārmaiņu ietekmi uz koku augšanu, oglekļa piesaisti un tentofrāgo kukaiņu izraisītajiem riskiem, iepazītas jaunākās zināšanas par koku sugu izplatības areāli izmaiņām klimata pārmaiņu ietekmē un sugu pielāgošanos, kā arī runāts par vēja un sakņu trupas radītiem bojājumu riskiem kokaudzēm, to novērtēšanu un iespējamo novēršanu. Jāpiebilst, ka mežzinātnes dienas ietveros tika parakstīts sadarbības līgums par šogad iedibinātās mežzinātnieka Kaspara Buša balvas piešķiršanu, kas izveidota par godu zinātnieka simtgadei un tiks piešķirta neretākā reize divos gados par nozīmīgu ieguldījumu meža ekoloģijā un mežkopībā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.